Pagājušajā gadā atkal jāatgriežas pie tā, kā mēs runājam pēc visas sāgas, kas bija uz pašvaldību vēlēšanām. Tas, par ko mēs te bijām vienisprātis, noteikti ir sabiedrībai jāizstāsta, kas un kāpēc notika. Vai jums šķiet, ka sabiedrībai ir skaidri izstāstīts, kas un kāpēc notika, nenotiekot normālam vēlēšanu procesam? Es domāju, ka tajā apjomā, kādā vismaz par tām kļūdām runājot Centrālās vēlēšanas komisijas jau jaunā vadība, kas būs uzlabojumi, tika izstāstīts. Tas, kas patiesību sakot, bija ļoti slikts pavērsiens, teiksim, tā maigi. Ka tie cilvēki, kas arī bija Nacionālās drošības padomē pagājušā gada jūnijā, tad, kad mēs preparējām šo jautājumu, daļa no viņiem šobrīd ir ar zināmiem statusiem krimināla procesā. Un tas bija viens no iemesliem, kāpēc tika pieņemti tie lēmumi par to, ka valsts kapitāla sabiedrībām ir jāiesaistās. Jo, godīgi sakot, tas ir viens no tiem retajiem brīžiem, ko es arī pateicu vienā no šiem mūsu, teiksim, apspriežamajiem jautājumiem, ka tik brutāli, kā ir samelots arī man, es savas karjeras laikā ilgi neatceros. Un, godīgi sakot, es arī tagad nebrīnos, ka daļa no informācijas par to, kas notika tieši informācijas tehnoloģiju jomā, tā arī netika izstāstīta. Tagad šo stāstu izstāstīs visticamāk jau izmeklēšana. Bet kurš bija tas, kas brutāli meloja jums? Šie cilvēki jau vairs nav amatos. Tie, kam ir status? Tiem, kam ir status. Tie, kam ir status, tie, kas bija uzaicināti uz sēdi, tie, kuriem vajadzēja sakārtot lietas, un kā viņi sakārtoja, mēs redzam krimināla procesā. Bet krimināla process jau nav par to. Krimināla process ir par tiem uzlabojumiem, kurus vajadzēja ieviest arī pēc pašvaldību vēlēšanām, kurus vajadzēja uzlabot moduļus tieši tām sistēmām, kas tika izstrādāts uz pašvaldību vēlēšanām un kuras faktiski vajadzēja piemērot Saeimas vēlēšanās, tur ir tiešākā saikne. Vai jūs esat pats sapratis, kurš vai kuri bija tie, kuru vainas dēļ notika tik slikti, cik notika? Tā laika Valsts digitālās attīstības aģentūra un vairāk ierēģi, kas tur strādāja. Tikai neprasiet man tagad uzvārds. Nē, bet tikai, un vairāk neviens. Bet, ziniet, es šobrīd neiešu tālāk detaļās, tāpēc, ka notiek izmeklēšana, un es negribētu varbūt kaut kādu informāciju, kas skar drošības jautājumus vai cits jautājums, neviļus izpaust. Sagaidīsim tomēr izmeklēšanas procesu.